Tik tā par šīs dienas notikumiem, bet kāda situācija ir pat labana, Ģirds Zvirbulis mums pievienojas tieši raidē no Tbilisi. Jā, sveiks, Ģirds, tu esi pavadījis visu šo dienu turpat laukumā, kurā bijuši desmitiem tūkstoši cilvēku. Redzējām arī, cik daudz tie bija no rīta. Kas pašlaik notiek Tbilisi ielās? Sveiki, kolēģi, labvakar, skatītāji. Jā, mēs joprojām atrodamies Tbilisī pie parlamenta ēkas. Noslēdzoties dienas vidū šim te lielajam protesta mītiņam, kur jūs pat redzējāt arī sižetā, vairums cilvēku izklīda, bet nu šeit pie parlamenta ēkas joprojām ir pulciņa jauniešiem, kur ik pa brīžam pamainās, pienāk kādi klāt, kādi dodas prom. Bet atmosfēra šeit ir drīzāk tāda piekdienas vakara izbaudīšana. Cilvēki gan ir ar karogiem un plakātiem, bet vairāk tas atgādina tādu jauniešu. Tusiņu. Pirms brīža arī sanāca neliels incidents ar policiju. Jaunieši pārāk bija aizrāvušies un sāka gāzt norobežojošās sētas, kas norobežo iekļūšanu parlamentā. Bet nu, policija un parlamenta apsardzes dienas reaģēja tā ļoti pasīvi un mierīgi un veic pārunas. Un šobrīd atkal šeit laukumā viss ir pavisam mierīgi. Tāpat arī apstaigājot tepat apkārt pirms brīža redzējām arī brīvprātīgo grupas, kas tīra ielas apkārtējās mājas no grafitī un citām paliekām no pēdējo dienu protestiem, tātad pilsēta pamazām atgriež savā ierastajā ritmā. Ir, mēs redzējām tavā sižetā arī tika pieminēti oligarhi. Kāda ir tava vērojuma, vai cilvēki šajos protestos vēršas pret konkrētiem oligarhiem vai to grupējumiem? Jā, ar oligarhiem šeit ir tāds interesants stāsts, jo visi sākot no taksista, kas mūs no lidostas veda uz centru, līdz arī vienam no opozīcijas līderim, kur šodien runājam, teica, ka aiz tā visa ir vainīgs tas viens cilvēks un piemiedz ar aci, lai visiem saprotams, kas ir cilvēki, bet vārdā izvairās sagluži kā Harry Potter grāmatā jauno burvi. Tas cilvēks, ko viņa aizskatā tomēr pastāst, tas ir kādreizējais Ukraina, Gruzijas premjers, Bidzāne Ivanašvili, kurš vadīja Ukrainas valdību no 2012. Līdz 2013. Gadam miljardieris, kurš savu bagātību ir ieguvis 90. Gadu Krievijā. Šobrīd gan viņš ir atgājis no visiem politiskajiem amatiem oficiāli, bet nu Gruzijā, kā es minēju, visi ir pārliecināti, ka patiesībā tieši viņš joprojām kontrolē valdošo partiju Gruzijas sapnis, un tieši viņš arī varētu būt tas, kas stāvēja aiz šiem vārdu brīvību ierobežošiem likuma grozījumiem, kur gan šodien tika noraidīti. Jā, Ģirds, un tā dēvētais Krievijas likums, jo var ticēt ar ierakstiem sociālajās vietnēs, tā pieņemšanai bija nepieciešams vien 2 minūtes, ir noraidīts, bet opozīcija, protams, saka, ka uzmanīs pozīciju esošo pie valsts un soli cīnīties arī par citiem jautājumiem. Vai ir arī kādas ziņas par jauniem protestiem vai jaunām prasībām, kuras protestanti ir gatavi izvirzīt? Jā, burtiski pavisam nu pat pirms šīs tiešraides ar mani sazinājās viens no Ukrainas studentu organizāciju līderiem. Cik no viņa saprotams, tad rīt plānojās šeit arī studentu protests pret obligāto militāro dienestu. Gruzijā joprojām ir obligātais militārais dienests, ar ko studenti ir nemierā, ja uzskata, ka tas ir lieki pazaudāts laiks, tās iegūtās prasmes nav kvalitatīvas. Un šis dienests būtībā viņa prāta būtu jāaizstāja profesionāla dienestu. Tāpat joprojām arī vairāki protesta akciju dalībnieki, cik noprotams, atrodas aizturēšanas vietās, tā ka varētu būt arī kādas protesta akcijas viņu atbalstam vai atbrīvošanai. Tā ka turpināsim sekot arī mēs, kā šeit situācija attīstīsies tuvākajās dienās. Gaidīsim turpmākās ziņas no jums. Ģirds, paldies tev par šīm ziņām. Tiešraidē no Tbilisī tas bija Ģirds Zvirbulis, kurš tur ir kopā ar operatoru Olafu.